Es viņš klasē ir pakarnāts. Okay. Vienkārši klases biedri sagribēja uztaisīt tādu, tāpēc, ja mums daudz nav klases iet prom. Jā. Paliks DNS. Kali. Kāpēc? Manējais kaķis ir vecāks par tevi uz 4 dienām. Nē, tas nav manējais kaķis, tas ir manējā kaķa mamma. Lūsis. Viņa ir Lūsija. Jā, viņa dzīvo laukos. Jā, tā ir manējā kaķa mamma. Viņa atnāk visu laiku pēc viņa ģemus? Ir ko tīteris. Vai viņas maska? Pastāst, kas es tev steidzos? Ko tad? Tā ir viņa. Viņi tā neļūt. Kā tad viņi nav? Visus nav. Tā, Sidāli? Tīģe, tad tu ej pie tīģeles mammas vai pie viņas, vai viņa ir pie Manējos laukos ir tīteri. Tu pie viņas ej vai viņa pie tevi iet? Kā kuru reizi? Kaut kura reizi tu pie viņas un viņa pie tevi? Vai tev, lai jūs pie viens otrā ir ģemas? Es gribēs pat pie tevi aizbraukt ciemos kādiem. Varbūt 7 dienas. Es strādāšu, tas ir jau. Skaņa? Nav. Kaķis. Viņa ēd desu. Visu. Maklītu un pasties visu. Kucīdāka. Tad viņi pasties, kur tu pasties. Ja? Ir ko vēl manējais kaķis.